aizvērtējusi aprīļa pirmā dekāda, aprīļa pirmās desmit dienas, un tās ir bijušas raibas kā lieldienu olas, jo 73 maksimālās gaisa temperatūras rekordi pie mums atceļoja Saharas putekļi arī tātad pie mums un radīja tādas smilšainu efektu, dubļainu efektu uz dažādām virsmām. Tad uzsniga sniegs, izveidojās neliela sniega kārta un ir reģistrētā līdz šim augstākā gaisa temperatūra pavasarī 27,1 grādus Daugavpilī. Bija dienas, kad arī nedaudz vēsāks un alūksnē gaisa atdzesa līdz mīnus 2,8 grādiem. Zemākā, tātad stiprākās brāzmas 3. aprīlī, kā ierasts piekrastē, Ventspilī 20 metri sekundē. Mazāk nokrišņu Kuldīgā, bet visvairāk nokrišņu gan lietus, gan arī slapsniegs bijis Daugavpilī, tur 59,3 mm. Nu, un aprīļa otrā dekāda savukārt ir iesākusies ar gana vējainu laiku. Vakara vēja brāzmas sasniedza 20-22 metrus sekundē. Un kādai dāmai arī izdevies iemūžināt šādu video, kur smiltis tiek nestas gar zemi pa gaisu. Un noteikti, ka pārāk omulīgi piekrastē atrasties nav bijis. Nu, jā, šis ir ļoti skaists. Man tādu ir izdevies, pirms es atceros, pirms 3 gadiem Kolkā iemūžināt. Kaut kur telefona dziļumos viņš ir norakts. Varbūt es kādreiz atradīšu, paskatīšu. Jā. Līdzīgi ļoti skaists. Tas saucos no šlānītes, iet pa virsu. Nu, vajag drusku atspērties. Nākas ieplest, bet citādi jau labi. Bet noteikti arī sāpīgi. Tas smiltiņas tās man. Jā, kad citās. Nu, tādā laikā jau īsti plikst nestāv tur tomēr. Tad ir buferis. Bet nu jā, arī turmākajās dienās noteikti atbilstoši jāsaģērbis, noderēs lietus sargs un arī kāda siltāka jaka, jo būs vējens. Bet šis rīts gan Latvijā samērā silts, gaisa temperatūras vērstās no plus 5 līdz plus 11 grādiem vietām, Kurzemes piekrastē izveidojusies migla. Mākoņu gan vēl gana daudz, bet kopumā šī diena Latvijā aizvērtēs bez nokrišņiem. Vienīgi vakarpusē no rietumiem mums pietuvosies jauna nokrišņu zona, kas atnesīs lietu. Un tad šajā dienā maksimālā gaisa temperatūra plus 11, plus 16 grādi, piekrastē nedaudz vēsāks, un austrumos jārēķinās, ka arī šodien būs diezgan vējaini. Tur vēja brāzmas līdz 15-16 metriem sekundē. Rīgā arī bez nokrišņiem gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus 14, plus 15 grādiem. Ja diena aizritēs bez lietus, tad vakarpusē arī galvaspilsētā jau jārēķinās, ka lietussargs varētu noderēt. Un tad nu par brīvdienām. Arī brīvdienās gan daudz nokrišņu Latvijā laikapstākļus noteiks ciklonu darbību, un tad nu, mūs šķērsos vairākas nokrišņu zonas. Sestdienas naktī līs visā valstī, dienā tikai vietām. Naktī gaisa sadzisīs līdz plus 5, plus 8 grādiem, bet dienā plus 7, plus 12 grādus silts. Un sestdien spēcīgs vējš, vēja brāzmas dienā pat līdz 20-22 metriem sekundē. Gaidāms arī lietus austrumos, tas būs intensīvāks.